Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs šodien oficiāli nosaucis nākamās valdības veidošanas veidotāju un to uzticējis jaunās vienotības pārstāvei labklājības ministrei Evikai Siliņai. Jauno valdību Siliņa apņēmusies izveidot pēc iespējas ātrāk, tādēļ sarunas ar potenciālajiem partneriem plānots sākt jau rīt. Iespējamā premjerministre organizēs atsevišķas tikšanās ar Zaļo un Zemnieku savienību, apvienoto sarakstu, Nacionālo apvienību un progresīvajiem, lai noskaidrotu partiju pozīcijas un tālāk. Jau iespējamos valdības partnerus sēdināt pie viena galda. Es ļoti negribētu, lai mēs pavadām garās sarunās atlikušās līdz budžeta veidošanai atlikušo termiņu, jo mēs patiešām vasarā esam tikušies, esam konsultējušies, principā ar visām šīm partijām, tā kā nekas tāds būtiski jauns nevarētu arī parādīties. Ja līdz šim par ticamāko koalīcijas modeli partijas nosaukušas vai nu 3 vai 4 partiju sadarbību. Valdība ar 5 partijām šobrīd ir maz ticama. Valsts prezidents kā vēlamo termiņu valdības apstiprināšanai Saeimā izvirzīs septembra vidu.